Re, viss ēters ir te! Bet gandrīz kā igadēja vētra, mums tuvojas 5. Februārs diena, kad televīzijas tiešraidē 17 dalībnieki sacentīsies par iespēju pārstāvēt Latviju starptautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā Turīnā, Itālijā. Un gatavojoties Supernovas finālam, mēs rīt panorāmā iepazīstamies ar visiem konkursa dalībniekiem. Šorīt pie mums viesos mūziķe Beatrise Heislere. Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt šorīt pie mums. Man arī prieks pie mums. Kādā vējānā laikam un slapjā rītā, bet tomēr. Jā, jā. Nu šķiet, ka vispār 5. Februārs tev tālu ir, bet nu, patiesībā tā jau nav, ne? 5. Februārs ir pārāk tuvu. Pārāk tuvu? Pārāk tuvu, jā. Kāds tas... ir tas ikdienas režīms šobrīd? Katru dienu vismaz to, tās dažas ieplānotās lietas, kas ir, tas ir viss jāizdara un jāizdara tas viens papildu solis, lai, tā kā, lai mazinātu stresu vienkārši, lai mierīgi izdarītu visu, cik iespējams labi un kvalitatīvi. Nu, skatītāji varbūt klausās, nu, kā tad mūziķi mazina stresu? Kāda formula, recepte, kā tu to dari? Nu, viens ir tas, ko es jau nu pat minēju. Es mēģinu vienmēr visu salikt pa plauktiņiem un izdarīt maksimāli, cik es to varu. Tā kā, nu, nostādītajos termiņos, lai man vienkārši nebūtu pārdzīvojumi par kaut ko. Un, nu, es nesen noskatījos vienu ļoti smieklīgu interviju, kur maz meitnīte vienu mūsu sportistu intervēja, un viņa tieši kā reiz teica, ielpo un izelpo. Un tas man tagad tā, nu, tieši, bet, tik, vienkārši, tieši tik vienkārši ielpo un izelpo. Un kādreiz, ka liekas, ka varbūt tās ir kaut kāds, nezinu, stress vai kaut kāda pārdzīvojuma, vienkārši ielpo, izelpo, ko es tagad varu darīt viss. Beatrise, tu Supernovas pusfinālā startēs ar dziesmu On the Way Home. Par ko ir šī dziesma? Kāpēc tieši šāds vēstījums? Jā, nu dziesma būtībā ir par sevis nostādīšanu pirmajā vietā. Šajā gadījumā caur tādu neveiksmīgu mīlestību varbūt, bet tā galvenā doma, tas galvenais vēstījums ir tas, ka mums ir jāatcerās pašiem par sevi, vienalga kādā dzīves situācijā mēs esam nonākuši. Un nu, neviens vēl cits par mums nedomās, kā mēs paši. Jā, tavas dziesmas audio šobrīd arī skatītāji var dzirdēt fonā ar Eiro dziesmu. Savulaik tev ir bijusi tāda ciešāka saistība. Es darbojos kā back vokālis, es saprotu, ar dažādiem mūziķiem. Jā, un es arī esmu piedalījusies Supernovā pirms tam. Arī kā soliste? Nē, es piedalījos trio. Jā, un tas šobrīd tieši ir tas jautājums. Kā tas ir no back vokālis, no trio sastāv iznākt, nu tad kā soliste, jā, un... jā. Kas tās būtu kā kāds atšķirības, varbūt kāds tas sajūts? Nu, teiksim tā, varbūt tādā veidā saiet dziesmu kopā arī ar mani. Kad arī es esmu tagad sevi nostādījusi pirmajā vietā, kad es tomēr gribu turpināt nodarboties ar mūziku un iespējams varbūt kaut kas pirms tam nav bijis, nu vai nav sanācis, vai vienkārši apstākļi tādi ir bijuši, bet, nu jā, grūti jau tā atbildēt, kā ir, kad pirms tam ir bijis tas, nu, tā viena pieredze un tagad ir cita pieredze. Katrā ziņā noteikti tā iepriekšējā pieredze man palīdzēs ar to, kas man stāv priekšā 5. Februārī un, nu, teiksim, palīdzēs sagatavoties tam. Es domāju, ka, nu jā, tā kaut kā. Kā tu vērtēji savus konkurentus? Supernovā piedalās vairāki jau pieredzējuši, ļoti pieredzējuši, mazāk pieredzējuši. Jā, kādi ir šie konkurenti, kāds ir viņu dziesmas tavuprāt? Es domāju to, ka mani konkurenti ir pacentušies šogad. Ir gan priecīgās un jautrās dziesmas, un ir arī dramatiskas un sirdī plosošas dziesmas. Bet kopumā man šķiet to, ka tas ir šogad Supernova ir diezgan dažāda. Un tas, man liekas, cilvēkiem, tiem klausītājiem, skatītājiem būs tieši kā reiz par labu. Tāpēc, ka mūzika jebkurā gadījumā ir gaumas lieta. Un vienam cilvēkam patīk lēnās dziesmas, kur izkrat sirdi, un citam patīk tādas, kuras tu var klausīties radio ikdienā. Līdz ar to, man liekas, ka šogad tieši kā reiz mēs noskaidrosim, kas tiešām patīk Latvijas klausītājiem un skatītājiem. Un, jā, es domāju, ka tas var... Jāplauza galviņiem. Bez ar citu, es domāju, ka neviens visi nevar atbildēt to jautājumu, kas ir tā panākuma atslēga, lai uzvarētu Supernovā, un tad tālāk ar tādiem atzīstamiem sasniegumiem startēt arī lielajā Eirovīzijā. Nu, jā, nav jau īsti tāda zelta atslēga, ar kuru mēs tagad uztaisīsim perfekto dziesmu un perfekto priekšnesumu. Tomēr, ja tā paskatās, pāanalizējot iepriekšējos gadus, varbūt, teiksim, reti kad tāds nenormāls šovs ir uzvarējis. Labi, Lordi ar savām maskām, ar smago roku, bet pārsvarā jau uzrunā kaut kāds vēstījums. Katrā gadā tas ir cits vēstījums, vienā gadā tas būs par attiecībām vai kaut ko, citā gadā tas būs vienkārši pats mākslinieks, kā viņš izstāst to stāstu. Tāpēc man šķiet to, ka vēstījums ir ļoti nozīmīgs, un tas varētu arī būt tas, uz ko mums jākoncentrējas. Kāda būs tava odziņa?
Mana odziņa, es domāju to, ka mana odziņa varētu būt tas mans stāstījums un tiešām tas, kā es to dziesmu jūtu, jo, lai arī es pati nāc dziesmas autora, tā dziesma kaut kādā ziņā man ļoti ir aizskārusi un viss tas arī radīšanas process man ir bijis ļoti, nu teiksim, motivējis uz to, uz ko es esmu gājusi un ko es mēģināšu arī parādīt 5. februārī. Ko tev novēlēt šajā laikā līdz 5. februārim? Lai viss, kas ir ieplānots, lai aiziet kā pa diedziņu viss. Nu ko, tad lai aiziet viskā pa diedziņu, jā, un tad 5. februārī pusfinālis un lai tiešām veiksmes. Un paldies, ka šorīt bija pie mums. Mīrš, paldies. Mūziķe Beatrise Heislere, jā, atgādināsim 5. februārī, tātad pusfinālis Supernovai. Un katru rītu mēs iepazīstamies ar vienu no pusfinālistiem. Kopskaitā šogad ir